jau nojaušat, šodien stāsts būs par grāmatu Baisais ceļojums – 10 spoku stāsti, kurus sarakstījis Kris Smolts. Šajā grāmatā ir 10 spoku stāsti. Šajā grāmatā ir gan atpazīstami spoku stāsti, kā piemēram leģenda par jātnieku bez galvas, un ir arī autora paša cerēti spoku stāsti, kā piemēram pasaciņa pirms gulētiešanas. Vai esi kādreiz pamodies naktī, tik ļoti pārbijies, ka nespēji atvērt acis? Jā? Tad pareizi darīji, ka nevēri vaļā, citādi pats nožēlotu. Vai jums likās bailīgi? Man arī. Tieši tāpēc šis ir mans mīļākais spoku stāsts. Pasaciņa pirms gulētiešanas, kuras sarakstījis Kris Smolts. Līdz šim esmu saskārusies arī ar spoku stāstu grāmatām, kurās stāsti galīgi nav bailīgi, tāpēc šī grāmata man ļoti patika. Lai gan grāmata izstāsta diezgan bieza, to var izlasīt vienā vakarā, jo grāmatā ir daudz ilustrāciju. Lai gan grāmata bija ļoti interesanta, es to jums noteikti neieteiktu lasīt pirms gulētiešanas. Saldas sapnīšas.